Sveiks, skolēni! Skolotājs no mājām atgriežas ar jaunu video. Šodienas video tu uzzinās, kā noteikt skaitļa, dalītājs un dalāmos. Nevalkam ilgi garumā un ķeramies pie darba. Tātad skaitļu dalāmie un dalītāji. Šodien mēs meklēsim, kādu noteikt skaitļa, dalāmos un dalītājs. Sāksim ar dalīšanas darbību, tātad dalāmais dalīts ar dalītājs, ir dalījums. Un, lai ērtāk darboties, izveidoju tabulu, kurā būs skaitlis, dalāmie un tā dalītāji. Un sāksim meklēt 18-niekus būs pirmais mūsu skaitlis. Un, lai meklētu tā dalāmos, mēs 18 liekam kā dalītāji. Un meklējam pareizos. 18 varam izdalīt ar 18. Vēl ar 18 varam izdalīt 36, 54, un tā ejot pa ar soli 18 uz augšu, 18 plus 18, 36, vēl plus 18, 54, vēl plus 18, 72, 90, un tā mēs varētu soļot uz priekšu bezgali ilgi. Tagad meklēsim dalītājus, līdz ar to 18-nieks pārceļas uz dalāmā vietu. Jebkuru skaitli varam izdalīt ar 1 un pašu ar sevi, tāpēc 1 un 18, un tad meklējam pārus, kurus reizinot varam iegūt skaitli 18. 2 reiz 9 ir 18, tāpēc 18 dalās ar tiem abiem. Tāpat 3 reiz 6 ir 18, un 18 dalās arī ar trīnieku un sešinieku. Esam atraduši 18 visus dalītājus un vairākus dalāmos. Tagad meklēsim 50. Ar 50 varam izdalīt pašu 50-nieku, 100-nieku, 150-nieku un tā uz priekšu. Atkal solis 50 un tikai pieskaitām 50 vai arī 50 reizinam ar kaut kādu noteiktu skaitli. Tagad meklēsim dalītājus. 50 varam izdalīt ar 1-nieku un 50-nieku pašu ar sevi. Tāpat 2 reiz 25 ir 50, tāpēc šī abi būs dalītāji un 10 reiz 5. Tā kā mēs varam iegūt reizinot viņus, tad tie būs arī mūsu dalītāji. Un skaitlis 17. Sāksim ar 17 dalāmo meklēšanu. Kā jau ierasts, pats skaitlis, pēc tam uz pusi lielāks skaitlis, ja pieskaitīts šis pats skaitlis atkal klāt, un reizinam ar 3 un atkal iegūstam 51. 17, 34, 51. Tagad meklēsim dalītājs. Kā ierasts, dalās ar 1 un pats ar sevi. Bet tas arī viss, jo 17 ir pirmskaitlis, līdz ar to šim skaitlim nav vairāk dalītāju. Tagad tu zini, kā noteikt skaitļu dalāmos un dalītājus. Tāpat tu zini to, ka skaitlim ir bezgalīgi daudz dalāmie, bet kaut kāds noteikts skaits dalītāju. Patrenējies ar dažādiem piemēriem, atrodi dažādu skaitļu dalāmos un dalītājus. Un es esmu 100% pārliecināts, ka tev izdosies. Visādi citādi paldies, ka skatījies un tiekamies jau citā video. Atā!